Par darbu kārtību lūdzu. 5 jautājumi tiek piedāvāti. Apstiprināt? Apstiprināt. Paldies. Grozījums pašvaldības iestāžu budžetā. Lūdzu, Kaspars Vitebergs. Tad ir noslēdzies iepirkuma procedūra par neatkarīgu kustumā iepšanu apdrošināšanu un transporta līdzekļu apdrošināšanu. Pēc iepirkuma procedūras rezultātiem atsevišķām struktūra vienībām ir nepieciešama papildus līdzekļi šī labu veidu apdrošināšanai, un tas ir atspoguļots 2. un 3. lapspusē un 4. pielikumos. Bet esošā, to iespējams nodrošināt esošā budžeta ietveros galvenokārt starp struktūra vienībām un starp pozīcijām, veicot atbilstošos grozījumus. Mums pietiek naudas, ja? Jā, nu, pietiek vienkārši iekšēji nepieciešama sakoriģēt šos līdzekļus jau iepriekš plānotos. Atbalstāms. Jautājumi? Nav. Atbalstām? Atbalstām. Tas viss? Viss. Tad šo jautājumu viss. Lūdzu, otrais jautājums. Izvienotājiem sveģiem no slimnīca. 9 mēnešu pārskats un budžets. Lūdzu. Kas mums ir? Rītēm. Labdien, kāds ir? Lūdzu. Es jūs slimnījos, tad jautājums izskatīts, ka tā pārbaudības nojumjā un kura to minēta struktūra vienība būtu Tātad būtiskākie rādītāji netu apgrozījums salīdzinot ar iepriekšējo pārstāvu periodu ir pieaudzis par 8%, tā ir skaitā valsts finansējums par 7% un ieņēmumu no mērķiskiem maksas pakalpojumiem par 11%. Ziņojumu diagrammā redzēt no 11. gada 5. griezumā. Tādā veidā finansējuma pieaugums ir gan maksas pakalpojumiem, gan valsts finansējumiem. Uzņēmums pārstāvs periodus ir noslēdzis ar pēļņu pie plānotiem zaudējumiem. Un pārstāvs periodā ir saņēmts pašvaldības finansējums gan no vienas pilsētas pašvaldības, gan arī no Talsu novada pašvaldības. Tas ir apstiprinātā budžeta ietvaros un atbilstoši ieguldījumu plāna. Dienakts stacionāru un ambulatoru rādītāji, dienakts stacionārā ārstētie pacienti ir par 1% vairāk kā salīdzināmā periodā. Par izstrādāto guldienu skaitu dienakts stacionārā ir izstrādāts 41,000 guldsdienas, un tas arī ir par 2% vairāk kā salīdzināmā periodā. Vidējais pacienta ārstēšanas ilgums ir 5,73 dienas, plānots ir 5,88, salīdzināmā periodā tas ir iepriekšējā gada 9. mēnešos 5,75. Tālāk par ambulatoru ārstētiem ir 40,39 tūkstoši pacientu. Un tas ir būtisks pieaugums salīdzinot ar iepriekšējo pārskatu periodu. Pamatā pieauguma iemesls ir saistīts ar to, ka Talsu slimnīca tika palielināta gan guldienu skaits, gan arī iepriekšējā gadā nebija pilnējis pārskatu periods pirms sadarbība jaunajiem reģioniem. Par izstrādātajām operācijām operācijas skaits ir pieaudzis par 5%, salīdzinot ar iepriekšējo periodu, un ir arī vairāk kā tikai sākotnēji plānots. Investīcijas ir apgūtas plānotajiem rādītājiem, tad ir nedaudz neizpildi, bet nu, tas līdz gada beigām lielākā daļa no rādītājiem tiks izpildīt. Uzņēmumam ir naudas līdzekļu atlikums, ir uzskaitīts, kurās bankās tās ir izvietotas, kā arī ir aktuālā informācija uz novembra sākuma. Pārskatu periodā ir nodarbināti 530 darbinieki. Un tad tur var detalizētāk arī par atalgojumiem, ja ir vēl šeit ir diagramās, un tad var atalgojumus atskatīties gan ārstam, gan vidējiem medicīniskam personālam, gan jaunam medicīniskam. To var iepazīties Ja par finanšu pārskatu, tad pircēja pasūtītāja parādi
sastāv 240 tūkstoši, kur būtiskākais ir Nacionāla valsts veselības dienesta parāds un apdrošinātāja parāda. Deklozētāji var apskatīties to pielikumā. Bet tas ir kārtējais parāds, kam tas nebija iestājies vēl maksāt. Kam nav iestājies maksāšanas deļuši. Kādi jēkuļi var runāt? Jārunā par debitoriem, jāiet kaut kādu aizkojušies, kaut kādu riski. Nu, tiem, kam ir iestājies maksāšanas termiņš, no visiem kopējiem pircēju pasūtītāju parādiem ir 5%. Un tas ir 43% no kopējiem pacientiem. Tas ir pacientu parādi. Tā ir tā mazā summa, jā, kas viņam parādās. Jā. Nepilna 8 tūkstoši, jā? Jā. Nu, skaits, jā. Nu, tiem jūs strādājat, es saprotu. Jā. Kas vēl ir? Nu, tas arī pa finanšu pārskatu viss būtu, jā, par budžetu. Par budžetu, budžeta disciplīnu? Ieņēmumi ir par 1% vairākā plāna, bet viņa izdevumi ir par 3% mazāk. Jā, tad jau viss sākās. Visam plānam, jā. Arī pa visām pozīcijām? Jā. Jā. Kas vēl? Būtībā visi rādītāji ir uzlabojušies. Jā, un arī uzņēmumam bija grozījuma budžeta, līdz ar to budžeta izpildi ir pietiekami precīzi. Jā. Kolēģi, ir kādi jautājumi? Nu, kas mums jālēm? Par apjūstīt augstmenīgu daļu valdē. Tātad pārskatu periodā valdē darbojās Alīna Vāna, ar kuru ir pārtrauktas valdes pilnvarojums. Līdz ar to mēs tomēr aicinātu, ka valdes priekšsēdētāja pildīsos pienākumus līdz... Par nostrādāto laiku? Par nostrādāto laiku, pirmam septiem par nostrādāto laiku. Nav vienkārši? Nav vienkārši. Nav vienkārši. Pārējiem? Un tad ir vēl viens papildus jautājums, kas tika izskatot jautājumu par diagnostikas izmeklējumu iekārtu nosūdus. Ne, par pārējiem bija kādi iegūtumi? Nav. Nav. Mēs varam atbalstīt mainīgo daļu. Lūdzu, kāds ir papildu jautājums? Par diagnostikas izmeklējumu iekārtu nosūdus. Tātad, nu, te ir ceturtās lietas. Kāda ir ceturtās? Kurā lapusē materiālās? 72. Jā, nu, kāds komentārs par noslodzi, kurš mums vien pateikt kaut ko? Nē, nu, tā kā man iepriekšējā komisijā lēma, tad kolonā numur 7 ir atspoguļots katrs no iekārtām, kas ir diagnostikai, viņa noslogojums. Nu, svarīgi ir šīm kolonu numuru 13, vai ir viņas vai nav no jūsu klientu vietokļa, ja? Jā. Tā kā šobrīd ir rindas uz divām iekārtām, kā es saprotu, ne uz trijiem uz tur. Bet tas ir salīdzinoši ļoti īsas, tā? Jā, tas ir, un arī cilvēki arī citreiz izvēlās, ļoti bieži viņi izvēlās, kurā dienā viņi var tikt, jo viņi, ja viņš nākā uz maksas pakalpojumu, viņam ir tiesības izvēlēt. Tā kā jūs prāt, praktiski problēma, ka cilvēki būtu pamats neapmierinātība, ka ilgi jāgaida nav? Nu, ja tas ir par maksu, tad jā, tad nav. Uz valsts apmaksāt, tur mums ir. Tur jāgaida. Bet to mēs varam veikt tikai finanšu ietvaros, kas ir, un nav nekādas mums, teiksim, atbildes no Nacionālā veselības dienesta, ka mums būtu kādas iespējas paplašināšanu šajā gadā. Ir tad? Nu, tā ir kā arī mēs to regulāri skatām, tad iespēja ir aprošināšana vai par maksu veikt ir vienīgā lielāka. Bet valsts finansējums, tad būs tik, cik valsts piešķīrus. Jā, nu to mēs nevaram neko izdarīt, jā. Cik valsts piešķīrus, tik arī mēs varam apkalpot. Un tie, kas gaida uz valsts, ir cik garas viņas ir? Nu, garākas ir 3 mēneši. Kurā iekārtās ir? Kodolmagnētiskai rezonansai, datortomogrāfam ir.
bet mēs pie tā strādājam ar Lundu kopā. Tā vēl mums jāstrādā ar Veselības ministriju par papildus finansēm. Jā, nu mēs vēl tikāmies par ministru, bet šeit galvenais par maksi, bet ja mēs skatāmies, ka tas ir šobrīd tā situācija izskatās, nu, teikt, nu, teikt, nu, normāli, tā. Bet, nu, kapitāla sabiedrības, viņa vadība regulāri, ir izstrādāt sistēma regulāri jāseko, jo šeit ir tā, kā viens ārsts saslimta iziet, nu, kā vairāk atvienējumā, tad tas var izsaukt uzreiz kaut kādas pārmaiņas, tā kā jābūt uzreiz reakcijai, nu, ko teikt. Bet ir tagad izstrādāt, ir regulāri seko līdz tam. Lai, nu, divas... Tā, esmu jāturpināt strādāt ar ministriju, jā? Tad mēs varētu vēl būtiski samazināt viņu, jā, šogad, ja izdotos atrisināt šo papildus finansējumu. Tātad neta apgrozījums ir par 1% vairāk kā salīdzināmā periodā. Arī pieaudz valsts finansējums ir samazinājies par 1%, tālāk ziņojumā mēs detalizētāk apskatīsim iemeslus. Un turpretīm par maksas pakalpojumiem ir pieaugums par 6% salīdzinot ar iepriekšējo periodu. Arī šeit ir diagrāma. Par vairākiem gadiem, kādā veidā ir proporcija maksa pakalpojumu valsts finansētiem medicīniskiem pakalpojumiem. Ambulatoru apmeklētāju skaits pārskatu periodā ir palielinājies par 3% salīdzinot ar iepriekšējo periodu. Un personāls ir atbilstoši plānotājiem. Te var detalizētāk izskatīt atalgojumus gan uz likteni, gan uz vienu darbinieku, gan ārstiem, gan vidējiem medicīniskam personālam. Viņš ir gan grafiski, gan tabulis tālāk pilkumos. Un pārskatu periodu uzņēmums ir noslēdzis pozitīvu rādītāju, kas ir būtiski lielāks nekā plānots un arī lielāks nekā iepriekšējā gada salīdzināmā periodā. Ja par bilāns tad kavētu saistību nav, ja mēs skatāmies par valsts budžetu pēc zādēm aprēķinu par neto apgrozījumu, tad ir virkni pakalpojumi, kuros finansējums ir samazinājies. Un šeit ir ziņojumā uzskaitīt, kur ir būtiskākie no tiem, un šeit ir katrai situācijai arī skaitot. No uzņēmumus, kādām detalizētāk valsts paskatot. Labi. Maksas pakalpojumi tātad ir pieauguši, kā es minēju, un grupā dēļa ir lielāka kā salīdzināmā periodā. Uzņēmumam ir stabila naudas plūsma un arī detalizēta informācija par naudas līdzību izvietojumu finanšu iestādēs. Par budžeta izpildu ieņēmumu atdost plānotajam un izdevumi par 1% mazāk kā plānot. No kopējā nedaudz ir nobīdus darba samaksā. Darba samaksā tad ir izanalizēts ir pamatotas nobīdus starp ceturkšņiem, kā arī no viens no rādītājiem, kā ir maksas pakalpojumi pieauguši par 10% un kā rezultātā samaksā ir proporcionāli sniegtajiem pakalpojumu apjomam. Tad ir nobīdes par iekārtām remontējiem un to apkalpošanu. Un gadgriezumā šī pozīcija netiks pārsniegt,
atbilstoši vadības sniegtajai informācijai, bet tā ir nopietnas ar ceturkšņiem. Un atsevišķi šī nopietnas arī par neplānotu rentgenoloģijas datu arhivēšanas sistēmu, bet tas jautājums ir izskatīts ekonomiski. Kāds ir šis jautājums? Kāds ir šis jautājums? Labi. Ir kaut kādi jautājumi, kuri? No. No. Arī rādītāji uzlabojušies un stabilizētās viss šobrīd. Kā jums ir valsts? Mazāk finansējums valstī. Kāpēc? Nebeskaidrums, vienkārši mazāk šobrīd ir tāpēc. Kā tur ir? Nu, tur ir atsevišķi medicīniskie pakalpojumi, kuriem ir sniegts poliklinikas vēstule, kā tā aprēķināšanas kārtība attiecīgi, ko iepriekšējā gadā neizpildīšu, lai nākošā gadā mēs pieprasītu lielāku finansējumu, viens no tīm un otrs ir tas, ko minēju, uz konkrētiem pakalpojumu veidiem ir mazāks finansējums, kas ir valsts atmaksātais pakalpojums, bet tur pretī šiem pieaugušiem, kur par apdrošinātājiem maksā. Nē, tas ir skatījums, nu, ka valsts samazina, tas, protams, nav labi tendēts. Atkal mēs uz Lumberku, un, protams, skatāmies, ka viņš šo jautājumu var palīdzēt risināt. Pēc skaitā ar ministru. 3. Trešā lapusi, kolēģi. Rita Lūdzu. Atbilstoši noteiktajai aprēķinu kārtībā ir aprēķināt valsts priekšsavietājas augsts mūrīgā daļa. Viņa ietilpst ministra kabineta noteiktajos riestos, cik ir piemērojami maz kapitāla sabiedrības apmērā. Lūgarkungs, lūdzu. Atbalstu. Rita. Atbalstam. Atbalstam, jā. Kolēģi, atbalstam, jā. Jā. Paldies. Tā.